Rekord trusītim ir otrā diena, šodien gāju tur pie trušiem ieliet ūdeni, vakara piedzima mazie trusīši un mazie trusēni bija pie pašām durtiņām, tāpēc aizgāju pakaļ cimdam, lai tos trusīši paliktu tālāk, jo nedrīkst aiztikt, nedrīkst, ja mamma sajūtīs svešu smaku, viņa tos trusēnus var apēst, tad lūk, es paņēmu to cimdu. Paliku visus pīkstētājus un skatos, viens diemžēl bija beidz. Bet tomēr par laimi nemaz nebija beidz. Lūk, kur tas laimīgais lakīs, kuru mēs izglābām. Viņš vienkārši gulēja tā kā beidz. Es domāju, ka jāliek projām. Ienesu iekšā un viņš tur sāk kustēties pavisam maz. Es uzreiz ieliku viņu pa taisno iekšā cimdā. Un lūk, un tagad viņš pat sāk galvu grozīt. Būs izdzīvojušais, jābrauc uz aptieku pēc pipeti un pēc maisījuma. Rekur! Ai, rekur viņš ēst grib, rekā. Pirms tā viņš vispār nekāda. Redz zobiņi maziņi. Vai te tie zobi vai? Ziemītē mums būs draugs. Nu, ja tu izdzīvosi, tad tev ir paveicies. Pagaidām pipetīte nav. Es ar karoti mēģinu viņam kaut ko dabūt iekšā. Nu. Ēd maziņais. Maziņais. Tikko atbraucām no veikala, bijām šopingā, nopirkām tutelī viens, maisījumu nopirkām vati un špricīti. Lūk, ar šādu te mēs mēģināsim barot mūsu jaundzimušo trusīti. Atradu internetā informāciju, kad tikko jaundzimušu trusīšus baro, pie viņiem pietiek dienā pilnīgi ar 4 līdz 5 mililitriem. Lūk, mums ir špricīte. Un to ēdienu reizi vai sadalīt uz 5 reizēm, lūk, kur mums ir 5 mililitri, tā būs truša deva šodienai. Un pa vienam mililitram ir jāsadala. Ak, dieviņās. Ārprāt, cita tur vispār ir. Nu jā, viņam jau maziņš kuņģīts ir. Labi, sataisījuši maisījumu un tad barosim trusi. Uztaisījā mājvietiņu, viņš joprojām ir nosalis nabadziņš. Nabadziņam ir augsti. Lūk, orķītīju sataisīju un tūlīt ar špricīti mēģināšu barot. Lūk, sagatavoju dabu. Nu, ko ņemsim, mēģināsim barot? Nu, ko mēģināsim? Nu? O, reku kaut ko jāpaga. Jā, re, jā. Šitā viņš ēda. Bet viņš domā, ka tas ir pups. Pups. Pupsiņš. Pupsiņš. Pupiņš. Pupiņš. Nu, davai, tais mutīt vaļā. Draudziņ. Ziniņš, ka kaška ir riktīgs. Dīšu visu laiku. Āli. No jā, nu tāpēc, ka grūti te. Mazīgais. Zināts. Nu, tev tas ir jāpēd. Mamu. Ja mutē vēl ir. Viņam tas viss jāpēd? Nu, tas jau nav viens mililitrs tas ir. Nav. Ir. Ui, cik mūziņš tu esi. Nedaudz sanāca iedot, bet nu pāris pilīts tikai. Viņš vēl, nezinu, maziņš, viņam varbūt vēl nav tas refleks, nezinu. Nu,
skatīsimies, kā būs. Vēlāk arī pabarošu, bet to jau es, protams, nefilmēšu. Tiksim galā paši. Nu, un tad, ja jūs gribat zināt, kā būs, vai būs dzīvotājs mūsu, pastarīts, trusīts, tad seko manam kanālam. Jā, un šodien mums ir kāds 16. marts. Viss, pagaidām čau. Tā, skatītāji, mani mīļie dārgie, nākamā diena gāju trušu mammai pieliet ūdeni. Un skatos, diemžēl, visi bērni ir beiti, kuri grib turpina skatīties, kuri nē, vienkārši slēdz ārā video. Lūk, trusīši. Jēzus aizgāja uz citiem medību laukiem, bija pavisam 7 trusēni, jā, bet, diemžēl, viņi nav izdzīvojuši, viņi nosaluši, nezinu, kas par vainu. Iepriekšējā reizē, kad dzīvā 22. novembrī izdzīvoja 3, bet šeit no rīta bija pilnīgi visi atgrūsti malā un sačurāti. Mamma nezinu, kas ir. Nu, lūk, šāds te bēdīgs video ar bēdīgām beigām, bet, nu, kaut kas pozitīvs tomēr ir, jo vakardienas trusītis mums ir dzīvs. Lūk, parādīšu arī vakardienas trusīti. Lūk. Rekur mazulītis mums ir dzīves, turpinu viņu barot ar piena maisījumu rekalienu. Jā. Nu, kā jau teicu, gribēsiet redzēt, kā iet manam mazajam trusītim, kuru vārds ir, meita jau nosauca viņu pa ruksīti, ka viņš tāds rozā un tāds šņukuriņš kā ruksītim. Jā, ja gribat redzēt, kā viņš mums augs, tad seko manam kanālam. Viss, čau, čau!